Re, viss ēters ir te! Labs ēters, daudz lēma dzimšanas dienā. Raimondam Paulam netīk pompozas runas un apsveikumi. Vislabāk viņš jūtas pie klavierēm muzicējot un reizēm pajokojot, vēlams ar sev tīkamiem mūziķiem. Mēs speciāli negatavojamies, mēs vienkārši salasījām, spēlējām to, kas mums ienāk. Un mēs varam to atļauties darīt, jo daudzi nodrāst repertuāru, bet mēs kaut kā mēģinām kaut ko jāmeklē vienmēr. Nu, tad parasti, ja nav jauns, nekas tam dzied vecs. Koncertzālē kopā ar maestro 87. Dzimšanas dienas koncertā uzstājās dziedātājs Dināra Rudāne, Ilze Rozentāla un aktieris Andris Kekšs. Par labskanību rūpējās Paulam tuvais un iecienītais Latvijas Radio Big Bands Kārļu Vanaga vadībā. Kopā dziedātājiem ar muziķiem mēs visu laiku cenšamies kaut ko jaunu izdomāt. Nu, kā mums tur? Kādreiz iznāk dabīgi, bieži man arī neiznāk. Kad baltim biezi sniet, bet jaunā atmiņas skaist, tad tā ir jānotīt. Lai arī lielas svinības šogad nebija iecerētas, tradicionālā dzimšanas dienas kūka draugiem neizpalika. Paldies Dievam, ka tu vēl kādam tu vēl, kādam tu var izraisīt kaut kādu interesu vai kaut ko sliktāk būt, ja tas būtu pavisam savādāk. Varēja viss tas būt pavisam savādāk, bet nu, man kaut kādā, nu, jāpasaka. Es tam tur augšā laikam paldies. Dzimšanas dienas koncertiem parasti tiek izpārdotas rekordātrā laikā. Šogad tā bija iespēja ne tikai dzirdēt Paula mūziku, bet arī kopīgi nodziedāt kādu no iemīļotām dziesmām. Vēl daudz skanīgu uzstāšanos gaviļniekam vēl arī Līga Gaigala un Oto Elts Latvijas televīzijā.